Uzņēmums Cēsu alus ir šobrīd Latvijā lielākā alus darītava, piedāvājot gan bagātīgu produktu klāstu, gan nodrošinot darba vietas vairāk nekā 200 cilvēkiem. Turklāt uzņēmums nemitīgi attīstās. Mēs ļoti aktīvi investējam. Katru gadu mēs investējam aptuveni 2 miljonu eiro ražotnes attīstībā. Pamatā tieši modernizējam iekārtas, iegādājamies jaunu tehniku, lai šī darba vide būtu gan drošāka, gan efektīvāka, gan darbiniekiem, gan uzņēmumam pašam. Pie mums uzņēmumā pēdējā gadā esam iekārtojuši gan jaunu noliktavu, gan iegādājušies jaunas autokārus. Darbiniekiem ir iespēja izbaudīt produkcijas piegādi ar pašām jaunākām, modernākām tehnoloģijām. Tas ir arī viens no iemesliem, kāpēc uzņēmums ir novērtēts kā top darba devējs Vidzemē, saņēmis arī izcila darba devēja DNS balvu un citus novērtējumus. Tomēr, palielinoties darba apjomam vasaras sezonā, uzņēmumā ir nepieciešami papildu darbinieki. Vasaras sezona ir alus ražotājiem pati galvenā sezona. Viss tā ražošana piegāda veikaliem, viss notiek vasarā. Jo mēs nevaram ziemā saražot produktu uz priekšu. Produktam ir savs derīguma termiņš diezgan īs, un mums ir nepieciešami vienmēr vasarā papildspēki. Arī šogad tā ir. Ja kopumā mums uzņēmumā ir ap 200 darbiniekiem, uz vasaru mēs papildus aicinām kolektīvā 30-35 cilvēkus. Daļa jau cilvēki ir atrasti, bet joprojām mēs savā komandā aicinām gan pakotājus, gan pildītavas operators, krāvējus. Uzņēmumā skaidro, ka sezona ir pietiekami ilgs laiks, lai darbinieki varētu pierādīt sevi kā spējīgus darbiniekus un tādā veidā kļūt par patstāvīgiem darbiniekiem. Tāpat, protams, darbiniekiem tiek nodrošinātas izaugsmes iespējas un citi labumi. Dažādi pasākumi, apmācības, labāko darbinieku apbalvošanu un citi bonusi. Tos pozitīvi vērtē arī mājuņu vecākais Artūrs, skaidrojot, ka jaunais darbinieks tiek kārtīgi apmācīts. Jaunais darbinieks, kad atnāk, viņam parasti tiek nozīmēts mentors. Cilvēks, kurš viņu pieskata un apmāca, mentoram no tā savas labums, jaunajam cilvēkam vieglāk iekļauties ir. Principā mentors tev visu paskaidro, nekad uzreiz visu informāciju mēs nedodam, sākam pamazām. Kolektīvs šeit ir superīgs, tu iegūsi ne tikai kolēģis, bet arī draugus. Tostarp papildu apmācības ir tieši autokrāvēju vadītājiem. Uzņēmums nodrošina visas nepieciešamās apmācības, lai jaunais darbinieks varētu strādāt ar jaunākās paaudzes autokrāvējiem. Tāpat apmācības būs nodrošinātas arī pildīšanas līnijas operatoriem un pakotājiem, lai sekmīgāk iejustos jaunajā darba vidē.